Vai tu kādreiz esi sev pajautājis, kas ir tava patiesība? Ko tu jūti, kad neesi spiests slēpties? Kad klusums ļauj tev dzirdēt sevi. Geštaltterapija ir ceļš, kas aicina atgriezties pie sevis. Tā ir terapija, ko radījis Frits Perls. Tā balstās uz vienkāršu, bet dziļu principu. Izaugsme notiek tikai tad, kad tu kļūsti patiesi apzināts, šeit un tagad. Geštaltterapija palīdz atgriezt kontaktu ar to, kas tu esi, nevis to, ko gaida citi. Tā iedrošina būt klātesošam savā ķermenī, sajūtās, domās, attiecībās. Un tā pieņem, ka viss, kas tevī ir, tam ir nozīme. Geštaltterapija aptver 5 dzīves jomas – fizisko, ķermeni, labsajūtu, rūpes par sevi, emocionālo, spēju just un izteikt, racionālo, domāt, saprast, piešķirt nozīmi, sociālo, attiecības, robežas, tuvumu un garīgo, tavu dziļāko būtību un mērķi. Kad šie aspekti tiek saskaņoti, rodas veselums. Tu kļūsti tu pats, brīvs, atbildīgs un dzīvs. Bet kā tas notiek praksē? Pirmkārt, apzināšanās. Mēs mācāmies ievērot, ko jūtam, domājam, kā kustamies. Šī klātbūtne ir kā lukturītis. Tā izgaismo iekšējo telpu. Tad dialogs. Saruna ar terapeitu, saruna ar sevi. Godīga, patiesa, bez maskām. Un arī darbs ar ķermeni. Mēs klausamies spriedzē, elpā, kustībā. Jo ķermenis runā pat tad, kad vārdi klusē. Geštaltterapija izmanto radošus paņēmienus, lomu spēles, lai satiktos ar sev svarīgiem cilvēkiem. Pat ja viņi nav klāt, fantāzijas un vizualizācijas, lai atrastu jaunas perspektīvas, zīmēšana, rakstīšana, kustība, lai izteiktu to, kam trūkst vārdu. Un katrā šajā darbībā mēs meklējam nevis pareizo atbildi, bet tavu patiesību. Geštaltterapija nav par to, kā kļūt par savu labāko versiju. Tā ir par to, kā kļūt īstam. Pieņemt sevi un uzņemties atbildību. Un dzīvot saskaņā ar to, kas tevī jau ir. Tā aicina būt godīgam, pašam pret sevi, pret savām attiecībām, pret to, ka tu esi šajā pasaulē. Es dzīvoju savu dzīvi, tu dzīvo savu. Es neesmu šeit, lai atbilstu tavām gaidām, un tu, lai piepildītu manējās. Tu esi tu, es esmu es. Ja mums būs lemts satikties, tas būs brīnišķīgi. Ja nē, tad to mainīt nav mūsu varā.